Šovakar raidījumā Jēkabpils agrobiznesa koledža kļūs par Jēkabpils tehnoloģiju tehnikumu. Autoceļa Lanzāni ezermuža stāvokli atzīst par normālu. Jēkabpils agrobiznesa koledža ar struktūru vienību Barkavā ir profesionālās izglītības iestāde, kas īsteno virkni vidējās izglītības programmu, kā arī studiju un tālāk izglītības programmas. To, ka iestāde jāpārveido par tehnikumu, slēdzot studiju programmas, ierosinājusi pati koledža, vērtējot pieprasījumu pēc augstākās izglītības. Ja vidējās izglītības programmās šobrīd mācās aptuveni 600 audzēkņu, tad studentu skaits pēdējo gadu laikā ir ievērojami samazinājies un šobrīd ir tikai 14 audzēkņi, kuri apgūst augstākās izglītības programmas. Augstākās izglītības akreditācijas ir ārkārtīgi dārgas. Viena izglītības programma izmaksā aptuveni 20 000. Un ja mēs rēķinām, ka mūsu koledžā līdz šim brīdim tādas bija 3, Tad pie studentu skaita grupā 5 un 4 studenti, tas reāli fiziski nav iespējams. Tātad, principā, ja nav pieprasījuma, nav piedāvājuma. Turklāt, ja mēs būtu vēlējušies arī saglabāt šo augstākās izglītības pakāpi, tad mums bija jārēķinās ar to, ka mēs būtu ierobežoti arī ar vidējo profesionālo izglītību, jo šī proporcija likumā atrunātā 50% studiju programmas, 50% vidējā profesionālā, viņa diezgan būtiski bremzētu mums attīstīt vidējo profesionālo nodaļu. Iestāde izvēlējās atteikties no studiju programmām un kļūt par Jēkabpils tehnoloģiju tehnikumu, stiprinot vidējās izglītības programmas, kā arī mūžizglītību. Pirms pāris gadiem tika pieņemts lēmums spēcīgi attīstīt mūžizglītības nodaļu. Ir izstrādāta mūžizglītības stratēģija un soli pa solim mēs ejam attīstības virzienā. Un mēs ļoti skaisti redzam, kā studiju daļa pāraugs lūk šajā mūžizglītības nodaļā, un mēs spēsim Vidusdaugavas reģionā visiem interesentiem un Latvijā visiem interesentiem pieslēdzoties tiešsaistēs, iedosim apmācības attālināti. Pedagogu kolektīvu izmaiņas ietekmējušas minimāli. Darbu zaudējuši 2 pedagogi, kuriem pamata darba vieta bija citviet un kuri koledžā strādāja nepilnu slodzi. Savukārt pārējie pedagogi turpinās strādāt ar vidējās izglītības programmu skolēniem un mūžizglītības audzēkņiem. Šobrīd strādāju gan studiju daļā, gan profesionālās vidējās izglītības nodaļā un pasniedzu studiju kursus, kas ir saistīti ar grāmatarību, nodokļiem un auditu. Un arī profesionālās vidējās izglītības nodaļā mācu profesionālos moduļus un grāmatvežu izglītības programmā. Mainoties statusam, mana ikdiena būtībā nemainīsies, jo šis profesionālais tāpat tās saglabājas. Godīgi slodzes ziņā ar katru gadu paliek arvien vairāk, tā kā noteikti mazāk nepaliek. Tie studenti, kuri studiju programmu absolvēs šā gada decembrī, turpina mācīties koledžā. Savukārt tie, kuriem programmas apguve līdz 1. janvārim vēl nebūs pabeigta, jau tagad ir pārgājuši uz Rēzeknes tehnoloģiju akadēmiju, ar ko panākta vienošanās par iespēju turpināt mācības. Jau esam veiksmīgi arī adaptējušies. Rēzeknes tehnoloģija akadēmija mūs ļoti labi pieņēma, tā kā tas neietekmē ne finansiāli, ne arī apmācību kvalitāti. Ziņā, jo visas apmācības tiek nodrošinātas tāpat kā arī bija. Liela daļa notiek arī attālināti. Šobrīd nekādu sarežģījumu tiešām nav. Jēkabpils agrobiznesa koledža statusu mainīs nākamā gada 1. janvārī, iegūstot nosaukumu Jēkabpils tehnoloģiju tehnikums. Jāpiebilst, ka izglītības iestāde jau vēsturiski bijusi tehnikums. Šāds status iestādē bija no 1940. Līdz 1998. Gadam. Pirms dažām nedēļām informējām, ka iedzīvotāji sūdzas par Vīpes pagasta autoceļa Lanzāni ezermuža stāvokli. Toreiz pašvaldībā solīja, ka speciālisti apsekos ceļu un tad sniegs informāciju. Šobrīd vietvaras pārstāvji informē, ka izvērtējums ir veikts un atzinums ir tāds, ka autoceļa stāvoklis ir normāls un ka iepriekš konstatētie seguma bojājumi ir novērsti. Arī Vīpes pagasta pārvaldē, reaģējot uz iedzīvotāju sūdzību, uzsver, ka ceļš tiek regulāri remontēts un uzturēts. Par to pārliecinājāmies ierodoties uz autoceļa 30. novembrī pēc spēcīgās snikšanas.
Uz Landzāni ezermuiža ceļa strādāja sniega tīrīšanas tehnika, attīrot ceļu no sniega. Pagasta pārvaldē informē, ka arī pirms iepriekšējā sižeta, novembra sākumā, ceļam tikuši veikti planēšanas darbi vairāk nekā 4 km garumā, kā arī iesēdumu un bedru aizpildīšana. Tāpat planēšanas darbi veikti divas reizes aprīlī un vienu reizi augustā. Vasaras pēdējā mēnesī veikta arī nomaļu grunts uzauguma noņemšana, kā arī iesēdumu un bedru aizpildīšana. Šogad līdz sniega uzsnikšanai, autoceļa Landzāni ezermuiža uzturēšanai un remontdarbiem ir iztērēti vairāk nekā 10,4 tūkstoši eiro, kas ir 17% no Vīpes pagasta ceļa fonda naudas šim gadam. Jāpiebilst, ka Vīpes pagastā autoceļu kopgarums ir 58,6 km un Landzāni ezermuiža ceļa garums 5 km ir tikai 0,08% no visu pagasta ceļu garuma. Sijā Tukuma auto, kas nodrošina pasažieru pārvadājumus arī Jēkabpils novadā, informē, ka piesniegušie autoceļi 30. novembrī nav radījuši būtiskus apgrūtinājumus un gandrīz visi reisi tika izpildīti. Vienīgā vieta, kur reises netika izpildīts līdz galam, bija maršrutā Aknīste Mežaraupi, kur piesniegušā ceļa dēļ netika izbraukts aptuveni 8 km garš posms. Pārējo reisu izpildē problēmu nebija. Jēkabpils novada Kūku pagastā kāds vīrietis vadīja automašīnu Renault sastāvā ar piekabi, nepārliecinoties par autotehnisko stāvokli. No fūres atdalījās riepa un sāka ripot pa ceļu. Aizmugurē esošā vieglā automašīna uzbrauca riepai virsū. Negadījumā cietušo nav, bet tika bojāti transportlīdzekļi. Likumsargi konstatēja, ka aizmugurējai labajai riepai bija bojājums, kas apdraud satiksmes drošību. Turklāt riepu protektora dziļums ir 0,79 mm, kas ir mazāks par pieļaujamo. Pret Renault vadītāju uzsākts administratīvā pārkāpuma process. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Zemgales reģiona brigādei aizvadītajā diennaktī lielākā daļa izsaukuma bija maldinājumi. Tas tādēļ, ka sniegoto laika apstākļu dēļ uz autoceļiem palielinājās ceļu satiksmes negadījumu skaits un daudzos gadījumos ugunsdzēsēji tika izsaukti uz avārijām, kuras notikušas jau pirms kāda laika un kur nevienam cilvēkam nav nepieciešama palīdzība. Ugunsdzēsēji aicina, redzot avāriju, vispirms apstāties un noskaidrot, vai ir cietušie, vai kādam nepieciešama palīdzība, vai notiek vielu noplūde. Ja operatīvo dienestu palīdzība nav nepieciešama, uz tālruņa numuru 112 nevajag zvanīt. Ja aculiecinieki pabrauc garām neapstājoties un zvana uz 112, tad viņi nespēj sniegt pilnvērtīgu informāciju par notikušo. Rezultātā operatīvie dienesti var tikt izsūtīti uz vietu, kur viņu palīdzība nemaz nav nepieciešama. Katrs maldinošs izsaukums rada risku, ka operatīvie dienesti var nepaspēt ierasties tur, kur tiešām pastāv draudi cilvēku veselībai un dzīvībai. Vecpilsētas laukums Jēkabpilī satiksmē būs slēgts ne tikai piektdien 1. Decembrī, kad paredzēta Ziemassvētku eglis uzstādīšana, bet arī 3. Decembra svētdienās, informē Jēkabpils novada kultūras pārvalde. 3., 10. un 17. decembrī laukums nebūs pieejams satiksmē no 6:00 rītā līdz 18:30. Ierobežojumi noteikti saistībā ar plānotajiem pasākumiem. 3. decembrī 16:00 notiks galvenā eglas iedegšana, bet no 14:00 līdz 18:00 darbosies saldumu tirdziņš. 10. decembrī no 14:00 līdz 18:00 darbosies Ziemassvētku tirdziņš, tautu tradīcijas, savukārt 17. decembrī no 14:00 līdz 18:00 būs Ziemassvētku dāvanu tirdziņš. Pieejams draudzīgā aicinājuma fonda skolu reitings. Tajā izglītības iestādes tiek vērtētas pēc skolēnu gūtajiem rezultātiem centralizētajos eksāmenos. Gimnāziju kategorijā, kur kopumā 43 skolas, Jēkabpils valsts gimnāzija ieņem 24. vietu. Pilsētas vidusskolu grupā, kur tika vērtētas 150 izglītības iestādes, Jēkabpils 3. vidusskola ir 84. vietā, Aknīstes vidusskola 88. Jēkabpils 2. vidusskola 92. Savukārt Viesītes vidusskola 133. vietā. Lauku vidusskolu kategorijā tika vērtētas 55 izglītības iestādes un Salas vidusskola šajā grupā ieņem 6. vietu, bet Zasas vidusskola 40. vietu.
Savukārt specializēto skolu grupā, kur tika vērtētas 76 skolas, Jēkabpils agrobiznesa koledža ierindojas 39. Vietā, bet koledžas Barkavas struktūra vienība 62. Vietā. Sīkāk ar visiem rezultātiem var iepazīties mājaslapā konkurss.lv. Tāpat kā citus gadus arī šoziem autosporta entuziasti ar Jēkabpils novada pašvaldības atbalstu, Jēkabpils meža parkā veic ledus autotrases sagatavošanas darbus. Plānots, ka trase autovadītājiem tiks atvērta 1. Decembrī 2018. Autotrase tika izveidota pirms aptuveni 11 gadiem, bet 2015. Gadā tapa jauna konfigurācija, lai braukšana būtu interesantāka. Trasi var izmantot individuāli treniņiem ziemas autobraukšanā. Tiek uzsvērts, ka atrodoties trasē, katram pašam jāuzņemas atbildība un jāievēro drošības noteikumi. Trešajā decembrī 2011. Jēkabpils sporta hallē norisināsies slidošanas sacensības ātrās slides. Tajās var piedalīties jebkurš interesents. Pieteikšanās elektroniski līdz 2. Decembra 2010. Sīkāka informācija Jēkabpils sporta centra mājaslapā. 3. Decembrī 2013. Gārsenes tautas namā izskanēs Latvijas kultūras akadēmijas jauktā kora Sola 25 gadu jubilejas koncerts. 3. Decembrī 2014. Aknīstes multifunkcionālajā laukumā būs Ziemassvētku egles atklāšanas pasākums. 3. Decembrī 2014. Sēlpils tautas namā varēs baudīt Austras bērnu koncertu, kas veltīts dziesminieces Austras pumpuras 95. Gada dienai, ieja par ziedojumiem. 3. Decembrī 2016. Jēkabpilī Vecpilsētas laukumā būs Ziemassvētku egles iedegšanas pasākums, kurā uzstāsies Elizabete Zagorska un Atis Auzāns. No 2014. Līdz 2018. Darbosies arī Ziemassvētku saldumu tirdziņš, kurā varēs iegādāties gan mairažotāju gardumus, gan amatnieku darinājumus. 3. Decembrī vairākos Jēkabpils novada ciematos notiks Ziemassvētku egles iedegšana. Ritē, Gārsenē un Lonē pasākums paredzēts 2016. Bet Salā un Elkšņos 2018. 3. Decembrī 2016.30 pie Viesītes kultūras centra sēlija norisināsies Ziemassvētku egles iedegšanas pasākums.